this. Piec, četri, trīs, divi, viens aiziet. Simts kreisā nulle, 50 labā nulle. Simts, tramplīns vidus plus 200. Rotters no labās mīnus. Tupikā labais 6 apakaļ. 150. Kreisais 3. 80. Labais 2. Neredz. Tālāk 200. Labais 2 uz tramplīnu vidus plus. Uzreiz kreisais 1 un 2 vēlas izejā un tramplīnā 40. Labais 3 ātrs uz tramplīnu vidus plus 30. Labais 1 100. Tramplīns pa labo plus 30, kreisais 2 pozitīvs, 40, labais 2 augšā, 80, un rotors 3 no kreisās, baigie rakumi, bļaķi, 100, kreisais 1, neredz, garāks, uz tramplīns, vidus, plus, 500, redzi. No kreisās labā nulle īsa. Bremzē 30, kreisais 3. 20, labā nulle. 150. Kreisais 1, neredz 140. Labais 2, garāks. Izejā 3, negatīvs, nepatīk. 200. No kreisās labais 2 lēns pāri tramplīnam, 40, kreisais 3, uz tramplīnu plus 100, tramplīns vidus plus, vēl 70, augšā tramplīns vidus plus met 200, labais 1 īs, 20, labais 2. Uz platu krustā augšā tramplīns vidus plus lejā 130, kreisā 0, 30, labā 0 un labā 0 tramplīnā plus 80, tramplīns mīnus 30, roteri 3 no labās 80 augšā, tramplīns vidus plus 40, labā 0, 50, kreisais 1 uz tramplīnu pa labo plus 30, kreisā 0, aizgīs uz labo 3 garāku, kreisā 0 vaļā, no labās kreisais 2 maz vaļā un vēl kreisais 3 tramplīnā, ātrs 100, labais 1 maz vaļā un labais 3 uz kreiso 3 un tramplīns vidus plus lejā 40. Cik kilometru līdz finišam? Pusdobs, te lejā. Kreisais 3 krustā nost. Labā 0, ciet uz kreiso 1, 40, labais 2, tramplīnā 3, ciet. No labās kreisais 3 krustā nost. 150, kreisais 1 augšā. 80 tramplīns pa kreiso plus 30, labā 0, īsa, uz kreiso 3, 60, labā 0, tramplīnā no vidus lejā, 50, labais 3, 40, kreisais 2, 3, griežas ciet, 10, labais 5, krustā, ja, 150, labais 1, garš, 80, kreisais 3 ātrs, 60, labais 3, 70,
kreisais 3, garš, ātrs, griežas, ciet, labā 30, labā 0, lejā, 150, labais 2, 3, 200, labais 2, 3, kreisais 1, neredz, 200, roteri 3 no labās. Vairs nav daudz, divas lapas vēl. 40, labais 2, 3, 200. Tramplīns, tramplīns pa labo, plus, plus, vēl 130. Kreisais viens garāks, 300. Kreisais 2, 2, garš. Caur leju 100. Labā 0, 100 augšā, tramplīns 10, kreisais 6, aiz rotera atpakaļ, 5, labais 4, 20, kreisais 1 uz labo 0, 100, labais 1 uz tramplīns pa kreiso plus, plus 30, labais 2, 3, tramplīnā, vēl šaurs 10, kreisais 5, 20, labais 2, 3, 20, kreisais 4, aiz, 10, labā 0, 300, redzi, tramplīns pa vidu mēreni, tramplīns mīnusā 10, kreisais 3, 80 no kreisās uz vidu, un labais 2, uz kreiso 2, 200 augšā, tramplīns pa kreiso plus, plus 200, tramplīns no kreisās uz vidu plus, plus 30, labais 1, kreisā 0, neredz, 100, labais 5, krustā, pēdējā lapa. 5 tramplīns vidus plus plus 300. Galā kreisais 2, 3 nepatīk. 30, labā 0, 1 izejā, 3 ar pusi bīstams. 60, kreisais 1, 1, 130. Labais 3, tramplīns vidus, plus, plus, stop, labais 0, 40, kreisais 3 ar pusi. Kupuļēķi. Apsveicu, vecīt. Es nezinu, vai nu ir mīkstējs, vai, nu mīkstējs gan jau, ka nav, vai nu slow punkčers, vai... Slow punkčers, vai jāmīkst, jo, jo beigās tā kā likās, kā kā tur. Kaut cik vēl turās, jā, bet, nu, ļumīgs palika. Bet vienā brīdī riktīgi neturēja. Baigais pisaks kaut kāds bija. Nu, bija pisaki, tā, jā. Suka.